Spinedosaurus Rex, the voice of the nation. Vēl viens Voice of the Nation ir ieradies pie mans, arī tāds kā Latvijas popmūzikas simbols, vai ne? Daudzās valstīs, starp citu, pazīstams vairāk nekā viens otrs no mūsu pat senākiem meistariem. Tas ir Lauris Rēniks. Labdien! Labdien, Andri! Labdien, SVH! Tev labi patīk, kā Andri vai Fredi? Kāpēc tev pēkš par Andri nosauc? Es nezinu. Kā tu teiksi, tā es saukšu? Fredosaurus Rex. Fredosaurus Rex. No? Es esmu tagad tā. Prieks, īstenībā pirmo reizi esmu pie tevi šajā laikā. Iedomājies, kad vēlēšanos. Es iedomājos. Tu gribētu, lai tev blakus būtu divas skaistas dāmas. Ja? Viens, divi, trīs. Un ievēlījusies. Yes. Kristīna pa kreisi, Līga pa labi. Kas ir šīs dāmas brīnišķīgās, kuras tu uzbūri savās domās? Kuras materializējās vienā sekundē? Nu, dāma pa labi, Līga Kavace ir dāma, ar ko es saistītu man šīs dienas ierašanās vispār. Jā. Un Kristīne ir no 360 TV raidījuma Kas karsts, kura tagad paralēli arī filmē, ko mēs runājam un rādīs savā raidījumā, vai ne, Kristīne? Tieši tā, pirmdienas 7. vakarā. Tu esi ļoti sarežģītā situācijā, tev ir dubult salto jāmet, dubult intervītā. Viss dubultā Līga ir... Sāksim ar to sakaru, ar Līgu, pirmkārt, jo, nu, kas jūs vieno, un ko mēs varēsim baudīt redzēt. Jā, Līga, kas mūs vieno? Jā, Līga. Deja un kaisla. Deja un kaisla. Jā. Jā, jo, nu... Nu, stāsti pats. Labi, vārds sakot, šodien ir lielā diena, tu jau teici, ka kā pirms pulksteni diviem, ka es braukšu ar jaunu dziesmu, šodien iznāk dziesma un videoklips ar nosaukumu Es domāšu par tevi. Un šīs dziesmas video versijā, ko mēs filmējam Francijā un Latvijā, galvenā meitenes loma ir Līgai, jo Līga ir profesionāla dejotāja un pirmo reizi savā videoklipu karjerā un visā tajā katalogā videoklipu es nevis tur dziedāšu, bet visu klipu dejošu kopā ar Līgu. Nu tagad Līga stāsti, kāds dejotājs ir Lauris, un kā to viņi tik galā? Nu ar Lauru ir diezgan viegli dejot, viņš ātri mācās. Viņš ir ātri apgūst kustības, nerunā daudz pretī. Tas labi. Tas labi, jā. Uzreiz ķērāmies nevis pie tām vieglākajām kustībām, uzreiz ir grūtākajām ar cēlēniem, lielajiem cēlēniem, lecieniem. Viņš ļoti ātri uzķēra un viss bija tā kā, es nezinu, gaita kapas iesa. Viņam bija jāuzķēra arī tevi? Jā. O, tu redzēsi klipu, tu redzēsi? Mm. Lielai lecēni, kuras bija, mēs klints mās lecām. Oi, Francijā. Bija jaustikās. Ja bija latviešu mazās klints. Nē, lielās franču tomēr nevienmāk priekšā. Horeogrāfiju šo bīstamo, šo draudīgo, izdomāji tu? Domāju, gan Kārlis Bošs, gan es. Un es. Un Lauris. Nu, un otrs gājens nebija, ka Lauris tev lika dziedāt arī kaut ko tur. Paldies Dievam. Nē, bet viņa filmēja dīce ik pa brīdim tā līdzi, tā ņu, un tur kaut ko padziedāja līdzi, un bija forši, bet... Jā, mēs tarp citu šodien bija tā pirmizrāde 900 sekundēs no rīta, un mēs palaidām YouTube video, un pēkšņi atkārst, ka ne tā skaņa ir, un tad bija jāņem fiksi ārā tas video no YouTube, un tagad pirms 20 minūtēm YouTube ir atrodams jauns. Dziesma saucās Es domāšu par tevi visiem meklēt YouTube, tā tad beidzot ir ar pareizo skaņu, ar pareizo vispareizāko bildi, vai ne? Tik skaisti, tā kā glēznā tur izskatās, gribas vēl būt. Kur tieši Francijā jūs filmējāt? Zini, mēs lidojām uz Francijas dienvidiem, mūsu nacionālā aviokompānija mums aizvizināja uz... Nicu? Uz Nicu, bet mēs nefilmējām Nicā, mēs filmējām tur ap Nicu, tur ir tādas Verdonas klīntas, aizes, ezari, tur upes, daba ir vienkārši tā kā pasakā, un patiesībā mēs lidojām maija sākumā tur filmēt, tāpēc, ka mums vajadzēja vasaru, a šeit bija sniegs. Nu, bija gan. Preizi. Nu, a šodien ir vasara, un jau ir gatavs vasaras klips. Par pašu dziesmu, muzikālo līniju, jeb skaņas celiņu, autors... Nu, autors es, komponists, kā vienmēr. Dzirdi tavu rokrakstu. Dzirdi, jā. Es arī, ka tā kā, tas bija tā kā labi, vai... Tas ir kompliments, tu esi konsekvents, tu nerausties kā daudz citu mūsdienu popmūzikā. Jā, ko es neteicu, par puņas nebija nevienu vārdu, tu pats izdomāji, klausītāji dzirdējāt, viņš pats. Bet, jā, tas... Tas pa to rokās, tas labi. Un arī pa to stilistiku. Un tu esi Lauris. Lauris Rēniks. Tumsā nesajauks. Jā, tas gan.
Jā. Kad tu beidzot sāks dragāt, tīrāt heavy metālu vai kaut ko, nu es nezinu. Tad, kad es ieinteresēšos par SVH roku, kā tur nokļūt. Tā, droši vien pasaules gals būs pienācis, ka es tur sākšu skanēt. Jā. Bet, jā, nu mūzika mana, bet uz vārdiem es pirmo reizi īstenībā pirmo reizi sadarbojos ar Guntaru Raču. Mēs nekad nebijām sadarbojušies, jo... Ne, nopietni, tu esi vienīgais, kas nav sadarbojies ar Guntaru Raču. Jā, mums kaut kā neiznāca, mēs nevarējām atrast, un tad Guntars arī ilgi man baidījās sūtīt to tekstu, viņš domāja, ka man nepatiks. Tu pasūtīji tēmu, to caurī motīvu, ja viņš pats es paklausījās. Es viņam aizsūtīju angļu valodā tekstu, ko es biju dziedājis oriģinālais šajā dziesmē, kurš bija tāds gruzonīgāks. Tāds. Angļu valodā par ko? Pats, par dienvidu apartheidu? Tur angliski bija piedziedājumā, tur tulkojot bija vēl viena, tur bija pa smago, to nevar tā baigi, vēl viena glāzīta un es sākšu raudāt, nu kaut kas tāds. Tur bija. Nē, nu, nu, kad cilvēks sagruzījies naktī tur kaut ko malko, garšo un gruzās un gruzās un ieiet ar vien dzīvē. Tu sakoji līdz hokejam ar? Mhm. Es skatu, visas spēles es neredzēju. Jā, bet tad, kad es jūtu, ka jau paliek slikti. Jā. Zin kā, kad es jūtu, ka būs slikti, pārslēdzu uz kaut ko citu. Un tad pārslēdzamies uz jaunāko, ko dzirdēji, tikko jauna ziņa svaigi 2021. Gadā Rīgā. Būs pasaules čempionāts. Rīgā un Minskā. Tagad ir modē, redz. Dalīties. Celnē un Parīzē, un tad būs Rīgā un Minskā. Īsiem pārliecieniem, pārbraucieniem mēs ar Japānas izlases un Jaunzelandu, vai ar ko tur pārbraukāsim. Ei, ideāli, tās gan labas ziņas, es to nezināju. Jā, tas forši. Labi, liekam hokeju nost. Jā. Vēl tavs aizraušanās bez slaveniem lācīšiem, kur zin, kolekcijām. Tev taču bija vien brīdi. Sen vairs nav atdoti, te redz bandarzam. Sen, sen. Nu re, un tā vietā nav parādījušās kāds cits bunģas vai, es nezinu, lietotas videokameras. Nē, zini, es neko, nē, es tagad man šodien teicu, 900 sekundi žurnālisti, ka viņam liekas, kad es sāku kolekcionēt ārzemēs filmētos klipus. Es iepriekšējais biju Turcijā filmēts. Nu, un tagad, bet man liekas vienkārši, ka ir forši pašiem izbraukt ārā un tā kā sākas vasaras un turismu sezonu, cilvēks varbūt iedvesmos aizbraukt apstīties tās vietas. Tā kā sanāk dziesma plus izglītojušais moments. Tu jau kā īstenis Latvijas patriots varēji tomēr vazāties pa slīterēm visādām un moricalām. Un baibu stipriniet to pašu teikt. Reklamēt, jā, nu lūk, jā, reklamēt tās mūsu skaistās vietas krāšņās. Bet vienu, Andri, vienu skaistu vietu šajā klipā no Latvijas jūs atradīsiet. Kuru? Es gribu, lai katrs atpazīst, kura tā vieta ir. Ar konkursu jautājums. Nē, nu, es domāju, ka redzot, būs baigi forši, bet atšķirība bija tāda, ka mēs tur filmējām tajā Latvijas vietā, atbraucot atpakaļ, tipa karstu, kaislīgu vasaras rītu, bet ārā bija plus 5 grādi un gāja garām Igauņus atontuļojušies un saprēs un domāju, ka mēs kaut kādu porņiku tur filmējām, tur pusplīki vārti, smiltīm. Nu, bet būs smuki. Jā. Līga. Līga, tu esi tur pusplika? Nē. Viņi man teica, pēc pirmsrāts, vienā rītī biksītes var redzēt. Es teicu, labi, ka var redzēt. Labi, ka viņus tur ir. Dublis ir izdevies. Viss kārtībā. Kādi vēl vasaras plāni? Tu jau ar liels ceļotājs, ne tikai darbas ziņā, bet tā, mēdz kaut kur pazust un aizšaut uz kādām tālākām vai tuvākām zemēm. Man parasti rudenī ir Amerika, bet es šogad apsvaru nebraukt uz to Ameriku. Jā. Es apsvaru, varbūt vajag tūri uztaisīt. Man nav kāda laika tūra bijusi tāda organizēta. Pa vasaru. Ne, par rudeni. Rudenī. Jā. Rudeni vasarā droši vien būs kā tur pilsēt. Svētki jau ir nobukots un viskau, un zvejnieku svētki un tādas lietas. Jā. Bet vasarā tāda tūra, rudenī varētu tūrīt uztaisīt. Un tagad šos ar vēl filmējos Viņas melo labāk seriāla sezonā, ko nākamgad rādīs. Aha. Un tā kā ir viskau, kas... Vai ugunsgrēkā tu nepaspēji? Nē, nē, es tikai tur, kur melo labāk. Tur nepaspēji. Vanītiņš, tas arī Igors. Jā. Nē. Nu, interesanti vispār. Paralēli tagad šī dziesma arī nāk ārā igauņu valodā ar nosaukumu Mā ütlen sinu pēle. Nu, par ko tur tu gruzīsies? Tas arī nozīmē, es domāšu par tevi. Lietuviski, apie tevi galvosu. Galvosu ir domāšu. Tā kā galvosu domāšu. Skaidrs, iebridīs arī ar vienu kā Igaunijā Lietuvā kādiem koncertiem? Visticamāk, un tagad jau tuvojās tā vasaras pasākuma sezona, un tagad būs tā kā jāpareklamē Lietuvā šā jaunā dziesma un Igaunijā. Bet kā tev tur iet, saki, kā ir? Tu tiešām, tu tur esi liela zvaigzne tajās mūsu kaimiņu valstīs, jā? Un kā to, nu, pateikt priekšā jaunajiem censoņiem, varbūt viņi arī grib, nu, kā var tikt iekšā tajās valstīs, nu, kaut vai tuvākajās kaimiņu zemēs? Nu... Tādas, ne, padēju, es uzdevu divus jautājumus uzreiz, vai tu esi zvaigzni un kā tur tikt iekšā? Nē,
tādi kaut kādi jautājumi, uz kuriem grūti atbildēt. Nē, kas? Nu, var apstīties, piemēram, kaut kā YouTube statistiku, cik kuram ir skatījumi videoklipē igauņu valodā, pēc tā var saprast. Ja tur ir miljoni, tā tad iet labi. Es nesūdzos, nu, bet tur iekļūt, nu, nav jau viegli. Piemēram, tādi igauņi, viņam nav tāda otra precedenta. Viņi vispār nesaprot, kas tas pa brīnumu esmu es. Kad dzied igauniski un bez akcentu, un viņiem patīk. Jā. Ja viņi taču krūtāk nekā mēs. Parasti. Kā tu to iemanījies igauniski bez akcenta? Nu, zini, praksa jau pirms 6 gadiem, kā man tas aizgāja, ar es skrienu, ka sākās tās versijas, tā bija pirmā. Jā. Un pēc tam jau nāca sirdsadaka neparasti igauniska lietuviska pasaka, es esmu tev dzīslās, tās dziesmas, kas te ir skan, tur arī skan. Bet tu tā dziesmās tikai var to smuku tā parunāties, padziedāt, ja tu var brīvi runāt ar igauņiem? Nē, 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 brīvi es nevar runāt, nē, viņi to zina. Un es ko... Un tāpēc ar žurnāls neuzdod igauniski jautājumus. Viņi man angliski runā, kaut kā viņi to tā respektē. Viņi tā kā respektē, ka es dziedu igauniski, bet nu, runāju šo to un angliski, un arī Lietuvā. Lietuviski tad pritu vieglāk ir, jo tur var saprast vairāk. Līga, kad tu filmēsies nākošajā Laura Enika klipā? Tad, kad Lauris paaicinās. Nu, tu jūti tā no viņa vibrācijas, ka viņš tev varētu arī paaicināt? Jā, tagad jūtu. Jūt, jā. Tā mēs tur vibrējam. Noskaties. Varbūt izmantojot iespēju, ka Kristīna ir pie mums lūk, no 360 TV, varbūt arī ātro jautājumu kādu, lai kuplinātu intervijas bodzmi. Laura, cik ilgi jūs filmējāt? Cik dienas jūs bijāt? Četras. Mēs filmējām četras dienas. No cikiem līdz cikiem? Sākām mēs, cikos mēs cēlāmies? 7:00 es cēlos. Jā, 7:00. Tu cēlies, jo tev bija jātaisa mati un vēl kaut kas. Man jau tāds cūkģīms no rītiem, man vajag tā, lai man atiet, un tad es varu tā kā filmēties. Un kāds bija klipa budžets? Nu jā. Tās, lai paliek firmas noslēpums. Nu, producents esmu es pats, un nav tā, ka man kāds sponsorē. Es pats ko nopelnu, to pēc tam arī ieguldu savā dzīvē. Bez atlikuma tehnoloģija. Bet īstenībā tas ir tāds pamatīgi investīcija, ne? Ir, bet es kaut kā klipus filmēju tikai tad, ka man ir liela ticība tai dziesmai, un ka tas klips varēs to dziesmu tikai krāšņot un vēl paspilgtināt. Un tās komandas, tie komandas biedri, kur ir, tu izmanto viens savus pašus pārbaudītos spēks, ja tu eksperimentē šajā man patīk, video jomā. Jā, man patīk šis. Mēs baigi neeksperimentēju, un arī tajā audio jomā es neeksperimentēju, jo nevienmēr tas man attaisnojies ir. Bet video klipa režisori ir Aistrazdiņa, Aigara Grāver kundze, un es rāju daudzus klipus jau esmu taisījis. Un operators ir Mārtiņš Jurevits, jauns un talantīgs operators, un tur tā komanda bija tāda, ko es pats novāc un kuriem susticos. Par audio, kur to tu dari? Es pie Ginta Stankeviča. Ginta Stankeviča, arī pārbaudīt vērtību. Gadi gadiem. Jā. Man patīk, ka Ģima Bilans laikam bija teicis, ka viņš strādā, viņš joprojām sadarbojas ar tiem cilvēkiem, kuri grib pelnīt un nevis nopelnīt, respektīvi ar tie, kuriem viņš no pašiem sākumiem jau ir gājis, kad viņš vēl tā kā. Un es ar Gintu esmu bijis gan no pirmās sākuma un arī ar Aiju un kaut kā. Savi cilvēki ir savi cilvēki. Nu redz, Ģima Bilāna arī pieminējām, tagad atliek tik uzprasīt. Ģima vienkārši pie Ginta pirms divām nedēļām tur rakstījās. Kur tev viss tuvāk varēs, kā saka, dzīvajā redzēt? Nav tā, bez piezīm grāmatiņas atceries no galvas? Atceros, nākamā piektdiena būs Tērvetē lielais Tīrās Latvijas festivāls Zaļā josta, kuras vadīšu un dziedāšu. Te nākam sestdien es būšu Ķeguma novada svētkos dziedāšu ar grupu un tā koncerts pilns. Lieliski. Atliek tikai paklausīties, kā, cik pārbaudīta vērtība ir Guntars Račs tagad, vai ne? Viņu vārdi. Šitien, man liekas, viņš skan arī īpaši citādāk. Es teicu, beidzot, tu sadzirdēji, kādiem vārdiem jābūt uz manas melodijas. Beidzot, tu jūti Lauri Reniku. Beidzot, jūti Lauri Reniku, jā, tieši tā. Es domāšu par tevi. Paldies. Tāds zīmīgs nosaukums. Pasaka vēl kaut ko, atstāj man par piemiņu, ja? Man sauc Lauris Reniks, bet šis vīriņš ir Fredozaurus Rex. Nu tā, lai man ir. Aha, sveiki. Mani sauc Lauris Reniks, un šis vīriņš ir Fredozaurus Rex. Pareizi, tas tu esi? Jā, labi. Paldies. Tagad klausamies dziesmu. Paldies, bija forši atnākt. Arī tad, ja neviens šonakt zvaigznes neiedegs, paliksim tepat vien, kamēr ēna zemi seks. Un tu sādējosim debesim ar vien tuvāk,
kad pienāks rīts, paliksim te pat. Jo vēl viens rīts, vēl viena gara nakts, kā karuselī, vēl viens vārds, vēl viena ceļa takts. Mūs vēt pie sevis, vēl viens rīts, vēl viena gara nakts, es domāšu par tevi. Es domāšu par tevi. Arī tad, ja neviens mūsu balsis nedzirdēs, gulēsim divi vien pļavas vidū magonēs. Pa vidū pasaulē lūpas vēl dzējot rasā, bet kāds atumsīs, paliksim te pat. Jo vēl viens rīts, vēl viena gara nāks, kā karuselī, vēl viens vārds, vēl viena ceļa tāks. Mums vēl pie sevis, vēl viens rīts, vēl viena gara nāks, es domāšu par tevi. Es domāšu par tevi. Kāda laika ir mainīsies, mēnesis dils un atkal lauks. Pēc baisu manāks bēguls un tie, kas tāds aprojāmies, bet mēs paliksim te pat, te pat vien. Gara nakts, kā karuselī, vēl viens vārds, vēl viena ceļa takts. Vēl viens rīts, vēl viena gara.